Sveiki! Mēs esam Gulbenes novada vidusskolas skolēni un bijām daļa no Erasmus projekta Horvātijā. Mans vārds ir Renārs. Mani sauc Līva. Mani sauc Samija. Mani sauc Katrīna. Mani sauc Arturs. Projektā mēs ieguvām daudz jaunus draugus. Mēs ieguvām zināšanas par bioražošanu Horvātijā. Es ieguvu jaunu pieredzi un jaunus draugus, jo šī bija mana pirmā reize apmaiņas programmā. Mēs ieguvām jaunu pieredzi Viedzīvanēs. Mēs apskatījām daudz kultūra vēsturiskus objektus. Mēs skolā intervējām mūsu skolas skolotāju, kurai pieder bioloģiskā lauksaimniecība, veidojām prezentāciju un SWOT analīzi un to visu noprezentējām projektā Horvātijā. Mēs apmeklējām vietas, kas saistītas ar bioražošanu. Piemēram, mēs bijām agroetnoparkā, kur varējām apskatīties, kā audzē mandarīnus un izbraukt ar laivām pa kanāliem. Vēl mēs bijām olīvu dārzā, kur varējām apskatīties, kā bioloģiski audzē olīvas un kādus dabiskos produktus no tām ražo. Un vēl mēs apmeklējām vīnogu dārzu, kur varējām apskatīties, kā ģimene paudžu paudzēs, jau 3. paudzē ražo vīnu no ģimenes receptēm. Pēdējā dienā mēs veidojām biznesa modeļus, kur izmantojām sev jau iegūto pieredzi, apmeklējot horvātu uzņēmumus, kā piemēram Stella Kruveiša un Andrija Weinselers. Šajā veidojot šos biznesa modeļus, mēs darbojāmies starptautiskās komandās un biznesa modeļus veidojām par tēmu ilgtspējīga attīstība. Manuprāt, šī bija lieliska iespēja izmantot mums savas jau zināmās prasmes, kā piemēram prasmi veidot logo, video tīzeri un prasmi sadarboties komandās. Manuprāt, šie biznesa modeļi mums ļoti noderēs nākotnē, gan skolā, gan dzīvē, jo tas būs kā labs piemērs. Vēlāk, kad šos darbus bijām izveidojuši, mēs tos prezentējām žūrijai, kura to vēlāk analizēja un vērtēja. Šajā projektā mēs dzīvojam pilsētā Metkoviča blakus Nereta upei. Mēs apmeklējām kultūra vēsturiskus objektus kā Klisa fortress. Bija ļoti skaists cietoksnis un pastāstiet par šī cietokšņa vēsturi. Arī mēs apmeklējām pilsētas Splita. Tur bija gida tūre un dienas otrā daļā mēs varējām pastaigāt pa vecpilsētu. Vienā no dienām mēs bijām Bosnijā un Hercegovinā. Tur mēs bijām Mostarā. Apmeklējām iestādi, kur palīdz bērniem ar mentālām un garīgām slimībām. Bija ļoti jauks personāls, mums var viņiem parunāt, bija ļoti jauki. Tad vienā dienā mēs bijām agroetnoparkā, kur mēs izbraucām laivām pa Nereta upes kanāliem, kā arī pa ezeru Kutī. Bija ļoti skaisti skati, iepazinām viņu vēsturi. Es pavadīju neaizmirstamu laiku Horvātijas Viedzīvanē apmaiņas projektā, jo pirmajās dienās man ļoti sirsnīgi uzņēma. Es izbaudīju ģimenes kultūrālās ēdienus un sirsnīgās sarunas. Man bija ļoti liels prieks piedalīties šajā projektā, jo es ieguvu ne tikai jaunas zināšanas un atmiņas, bet arī jaunus draugus, ar kuriem mums bija daudz kā kopīga. Mēs kopā smējāmies, kopā piedzīvojām piedzīvojumus un apskatījām daudz neaizmirstamas vietas. Šis bija vairāk nekā vienkārši ceļojums, tā bija kultūra un emociju apmaiņa. Paldies visiem skolotājiem un skolāniem, ko mēs satikām šajā projektā. Mums bija ļoti liels prieks jūs iepazīt un ar jūs pavadīt šo brīnišķīgo nedēļu. Līdz citai reizei!